aktīvāk un arī laicīgi, izmantojot lauku atbalsta dienesta konsultantu pakalpojumus. Šogad Latvijas Lauksaimniecības Universitātes veterinārmedicīnas fakultāte svin 95 gadu jubileju. Šo augstskolu pabeidzot iegūst kvalifikāciju veterinārārsts ar tiesībām turpināt studijas doktorantūrā. Tā ir vieta, kur joprojām jau praktizējuši vetārsti var papildināt un aktualizēt savu zināšanas, iepazīties ar jaunām diagnostikas un ārstēšanas metodēm. Ar veterinārā zinātni ļoti cieši saistītas ir daudzas ekonomikas nozares un ne tikai dzīvnieku, bet arī cilvēku veselība. 27. un 28. novembrī notika fakultātes jubilējai veltīta starptautiskā konference veterinārmedicīnas zinātnes un prakses aktualitātes 2014. Šāda tipa konference parasti notiek reizi divos gados. Konference šoreiz bija veltīta veterinārā ārstu tālāk izglītības jautājumu risināšanai, respektīvi pēcdiploma specializācijas jautājumiem par to, ko nozīmē veterinārā ārsta izglītība mūža garumā, kā tā būtu arī valstī jākontrolē, ko mēs varam sagaidīt vai kādu pieredzi mēs varam iegūt no mūsu rietumu kolēģiem, kas jau šajā jomā strādā, varbūt ilgāk nekā mēs. Nu, tie bija tie galvenie pirmās, teiksim, plenārsēdes jautājumi. Un šodien savukārt mēs strādājam atsevišķās grupās jau, tad notiek darbs fakultātē sekcijās. Un faktiski mums kopā ir 8 sekcijas, kurās dažādu tad jomu veterinārā ārsti klausās ļoti interesantas lekcijas un arī praktiskās nodarbības tiek organizētas. Tā saucamās, teiksim, masterklases, ja, kurās var apgūt profesionālās prasmes, iemaņas. Konferencē piedalījās vairāk nekā 500 dalībnieku, 25 veterināro zāļu un produktu pārstāvniecības un viesi no 14 pasaules valstīm. Šādās reizēs, kā jau tas ir arī pieņemts, mēs pasakam paldies saviem kolēģiem par paveikto. Un šajā 95 gadu jubilejas reizē mēs gribējām pateikties tiem kolēģiem, kuri praktiski savu darbu mūžu ir veltījuši veterinārmedicīnas izglītībai. Un tādēļ tika pasniegti vairāki apbalvojumi gan no Zemkopības ministrijas, gan no Latvijas Zinātņu akadēmijas, gan arī no universitātes rektoras puses šiem kolēģiem, kuri tiešām savu mūžu ir strādājuši veterinārā ārstu un veterinārās izglītības labā. Ne šī konference, ne arī fakultātes ikdienas dzīve nevarētu notikt bez atbalstītāju palīdzības. Un šeit es gribētu tiešām lielu paldies teikt mūsu ļoti ciešiem sadarījus partneriem un atbalstītājiem. Tas ir Arbor Medical korporācija, kur mums nodrošina arī šīs praktiskās nodarbības. Un šajās praktiskajās nodarbībās nodrošina iekārtas, lai mēs varētu apmācīt veterinārārstus. Un otrs, protams, es gribētu arī paldies teikt Norbrook Latvija pārstāvjiem, jo viņi ir mūsu konferences ģenerāli sponsori. Un, protams, daudz citas vēl kompānijas, kuras piedalījās. Mēs esam, nu jau, es gribētu teikt, sākuši tā pamatīgu un pilnasinīgu dzīvi šajās jaunajās telpās un jaunajā klinikā. Mums ir, es gribētu teikt, pēdējā gada laikā dubultojies mūsu darba apjoms klinikā un pacientu skaits mums ir pieaudzis. Pateicoties šai infrastruktūrai un šīm iekārtām, kuras daļai arī ir iegādātas par Zemkopības ministrijas finansējumu, par ko mēs esam ļoti pateicīgi. Mēs tiešām varam būt Eiropas līmeņa veterinārā medicīnas iestāde. Mums ir pilnīgi atvērušās durvis uz Eiropas speciālistu piesaisti, ja tā var teikt, jo mums ir kļuvis daudz vienkāršāk uzaicināt viesprofesors no ļoti attīstītām valstīm, kur veterinārā medicīna jau ilgstoši ir bijusi ļoti augstā līmenī. Viņi visi ir gandrīz sajūsmā par to, kādas mums ir iespējas, un viņi ļoti labprāt brauc pie mums strādāt un mācīt mūsu veterinārā ārstus, mūsu pasniedzējus. Neskatoties uz dažādu
šāda veida krīzēm studentu skaits ir augošs un tie novērtē jaunās iespējas mācību iestādē. Tiek izrādīta interese arī no citu Baltijas valstu studentu puses. Nopietni tiek strādāts arī pie mācību programmas izveides angļu valodā, lai varētu piesaistīt studentus no visas pasaules. Bet, ja runā par darba iespējām pēc mācību beigšanas, tad par to nav jāuztraucās, jo jau tagad no darba devēja puses ir milzīga interese par pēdējā kursa studentu iesaistīšanu savā darbā. Jelgavas uzņēmums Vetimpeks ir veterināro